Pāvilostē ir četras sadraudzības pilsētas, no kurām visciešākā un sirsnīgākā sadarbība izveidojusies ar Horodoku Rietumu Ukrainā. Pirms diviem gadiem pāvilostnieki jaunos draugus iepazina Ukraiņu dienā, arī paši vairāk kārt tur viesojušies. Bet šodien Pāvilostē ieradušies septiņi bērni, kuru tēvi piedalījušies cīņās par Ukrainas neatkarību. Gan Maidan notikumos, gan Austrumu Ukrainā. Vairāk stāsta Aizputes televīzija. Taras un Paulo pirms 3,5 gadiem Kijevā notikušajā Maidanā zaudējuši savus tēvus. Puiši acīs jaušamas skumjas, taču šobrīd kopā ar latviešu draugiem viņi mēģina aizmirst skaudro realitāti. Arī Maksima, Taņas, Viktorijas, Kristīnas un Sofijas tēti piedalījušies cīņās par Ukrainas neatkarību valsts austrumos. Kā stāsta Gorodok pilsētas 5. Skolas direktore, tad pirmajam braucienam uz rehabilitācijas nometni Pāvilostā izvēlēti tie skolēni, kuru ģimenes skārušas kara šausmas. Mēs atbraucām, lai bērni atpūstos un lai redzētu citu valsti. Svarīgi, lai viņi komunicētu ar saviem vienaudžiem arī šeit Pāvilostā, jo tas paplašina redzesloku. Nedēļas laikā visi septiņi nometnes dalībnieki vairākās ekskursijās iepazinuši Pāvilostu un tās apkārtni. Kā vislielākais pārsteigums bijusi Baltijas jūra un skati no Akmeņraga bākas. Katru dienu kopā ar vietējiem jauniešiem tiek izspēlētas dažādas galda spēles, aizvadītas arī kopīgās futbola sacensības, kurās uzvarējusi draudzība. Man ļoti patīk, kā mūs uzņem, ļoti labi, viesmīlīgi. Neviens mums pāri nedara. Mūs pieņem kā savējos. Esam sadraudzējušies ar vietējiem puišiem. Viņiem mēs spēlējām novusu, un tā mēs tas sadraudzējāmies. Runājām viens otru, vakaras laikā gājām kopā, parādīju un runāju, mācīju viņiem runāt drusku latviski. Pāvilosta sadraudzība ar Ļvovas apgabala Gorodok pilsētu aizsākusies pirms 3 gadiem. Gan Ukraiņu, gan pāvilosnieku oficiālās delegācijas arī pašdarbības kolektīvi jau vairāk kārt viesojušies viens pie otra. Rīkoti labdarības koncerti un akcijas karā cietušajām ģimenēm. Kad tu esi tur, tad pārņem tādu sajūtu, ja tu vari palīdzēt, tad ir jāpalīdz. Un tad šī arī ir tā nometne tiem bērniem kā tāda palīdzība, un es arī ļoti gribētu, kad viņi arī turpinās arī nākamos gadus. Jau pavisam drīz augusta sākumā ar krāšņiem koncertiem pie draugiem Rietumu Ukrainā dosies Pāvilostas un Vērgales deju kolektīvi. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija.